Dienvidu Kurzemes novada Vērgales pagasta Ziemupē atrodas unikāls sociālās rehabilitācijas un izziņas centrs lauku vidē – Dvēseles Veldzes dārzs. Centru 2015. Gada jūnijā atvēra Liepājas neredzīgo biedrība ar vairāku sadarbības partneru un ziedotāju atbalstu. 10 hektāru plašā labiekārtotā teritorija pielāgota cilvēkiem ar dažādu invaliditāti. Tā ir vieta, kur viņiem kopīgi darboties, rast dzīves prieku un baudīt atpūtu lauku vidē. Dvēseles Veldzes dārzs, tā ir tiešām Dieva dota dāvana cilvēkiem ar invaliditāti un visiem interesantiem atbalsta personām un arī tiem, kuri brauc ciemos šeit pie mums. Kaut kādā veidā var iesaistīties, piedalīties labos darbos. Ja. Viss tas, kas šeit tiek būvēts, taisīts, sakopts, ja, tas viss ir priekš cilvēkiem. Un paldies Dievam tiešām, ka ar lielu Dieva žēlstību un svētību mēs varam kopā veidot šo Dvēseles Veldzes dārzu, lai cilvēki varētu nākt un atveldzēt dvēseli garīgi un praktiski. Gan padarboties, gan atpūsties. Šeit tik tiešām cilvēki ar ļoti dažādām diagnozēm ir. Un mēs cenšamies pielāgoties viņiem, kā viņi kopu katrs var, cik viņi spēja katrs kaut ko padarīt. Un šeit ir dažādas diagnozes. Un tā kā mēs viņiem attiecīgi ar to veidojam šīs nodarbības. Un tā ir rehabilitācija lauku vidē. Pirmā reize lasījām tējas, kumelīšu tēju, piparmētru tēju. Un šodien paravēja dobīt. Šeit ir forši, visur zaļums, skaisti zied ziedi. Tur kaut kad aiziet mežā, tur ir pastājīgi tā, ka ļoti labi. Šitā visa nebūtu, kas tad būtu? Nu, neko, sēdēt mājā. Jā, sēdēt mājā savā istabā. Kā mēs zinām, ir pavisam 6 funkcionāli traucējumi veidi. Tātad ir redzes traucējumiem, dzirdes traucējumiem, kustību traucējumiem, iekšējās kroniskās saslimšanas, garīga rakstura traucējumi, psihiskās saslimšanas. Tātad 6, ja? Kā es domāju, no šiem 6 funkcionāli traucējumi veidiem, kurš ir vissmagākais? Startautiski atzīts. Neredz. Kur invaliditāte? Neredz. Neredz. Labi, tad pārliecināsimies, ja? Jums ir taisnība, neredzība, vai ne? Nu, tad lūk, spieķis ir domāts, nu, tā kā it kā tā doma, tad es paņemu viņu šādā veidā uz rokas, ja? Un spieķis ir, es pārvietojos, kreisā kājas priekš, spieķis pa labi, labā kājas priekš, spieķis pa kreisi. Kāpēc? Lai atrast, kur iet. Nu, lai atrast, kur iet, ja? Mēs švitinām uz vienu pusi, uz otru pusi, un nekādā gadījumā pa gaisu nevairojam cilvēku invaliditātes skaitu. Saprotam, vai ne? To nedrīkst darīt, vai ne? Tātad sēžam 70 cm sev priekšā. Sadalāmies pa pāriem un tagad neredzīgais paņem spieķi un uzliek apsēji. Tas būs neredzīgs. Ja? Viens no pāri, ja? Vienam ir apsējis un spieķis. Otrs iet blakus drusītņās, pieskata viņu. Nu tad nākam uz balsi šeit virzamies. Un skatāmies šeit, šeit. Mēģinām pēc seguma izprast, kur mēs ejam. Labā pusē no jums ir arī ģerbtuves, ja jūs labi atceraties tie, kas jau šeit ir. Kreisajā pusē ir laukas, zemens, var savos zemens? Gunīt uz savod, ne? Nē. Orientieris žoks. Tas ir speciāli tā arī uztaisīts, lai neredzīgi var orientēties. Un, kad atrodam žogu, varam pat spieķi neizmantāt to roku slidinu un iet uz priekšu. Atradām? Jā. Nu, tad slēdzam nu jau trešā ātrumā un ejam uz priekšu. Labi, nākam, nākam. Te. Tagad abi divi kļūst neredzīgi. Viens otram roku uz plecu. Jā. Nu, prātīgi veidi, saki, kas notiek, ja? Roku taustam, ja? Un mēģinam saprast, kas tas tāds ir, ja? Tagad mēs nākam mežā iekšā. Un mēģinam saprast, kas tie pa kokiem ir. Tie meža koki, ja? Kāda šķirne tā ir? Tā Andras pataustīja, varēja atšķirt šitos, te? Šitam man liekas, kāpēc? Nu, paprovēja atšķirt tos maisiņus atradi? Paņem ar otro roku arī, ja? Glūda viņa. Aha. Nu, kas ir pa koku? Berza, ne? Bers, ja? Jā. Nu, labi, tālāk virzamies. Kas dzīvo mežā? Jā, nu, kas dzīvo mežā, nu? Dzīvnieki. Nu, jā.
Interaktīvajā apskates objektā Dievs radīja ikvienam ar aizsietām acīm iespējams pārbaudīt savas maņas, ložu un tausti, atpazīstot Latvijas koku sugas, graudaugus, laukakmeņus, dzīvnieku ādas. Seska kungs. Šis ir Seska kungs, jā. Jā, un kā šitais blakus, jā. Šeit arī ekskursijas, ka mēs vedam, tad arī bērniem, jā, veseliem cilvēkiem, dažādām komandām, kolektīviem, skolotājiem, jā, ļoti izglītojošs moments, pareizi, vai ne? Ļoti izglītojošs. Un tieši tāpatās arī tiem, kuriem ir citas involtātes, lai saprastu otru, ļoti svarīgi par to stāstīt. Īsmā bija bailīgi, tā nedroši, un, ja es, un ir tā, ka ja es viena, tad es nemāku grūti orientēties. Ja, piemēram, ja vēlos kaut kur aiziet, nevar bail. Pilnīgi panika. Jā, nu tā. Kā es taisi ciet acis, šausmīgi palika bail, nepatikama sajūta, ka es neko neredzu, es neko nejūtu. Vispār man ļoti žēl tas cilvēkus, kas neredz. Šobrīd mums biedrībā ir 977 biedri ar visa veida invaliditātēm. Un tad, kad mums no pagājušā gada oktobra bija pārtraukums sadarbībā ar Nodarbinātās valsts aģentūru, vai es nevarējām paņemt cilvēku invaliditāti darbā, tad bija liels, nu varētu teikt, rops līdz pat pavasarim, kaut kur līdz aprīlim, pat maijam. Un tagad nu tik mēs varējām atkal sākt pieņemt darbā kādus cilvēkus ar invaliditāti, ja? Bet viņi brauca tāpatās kā brīvprātīgie, šeit darbojās, iesaistījās. Un tie, kas tiešām jau bija motivēti, kas bija izgājuši sociālās rekrutācijas programmu sadarbībā ar Liepājas pilsētas domas sociālo dienestu, ja? Tad tie negribas atgriezties mājās, sēdēt, nīkt, un ka viņš ir pielicis savu roku un kaut ko labi izdarījis, viņam ir liels gandarījums. Noteikti gribas arī pieminēt tos lielos labdarus, tos atbalstītājus, tos ziedotājus, tos palīgus, kas ir dažādas firmas uzņēmēji vai tai skaitā sadarbība ar pašvaldībām, ja, ar kādām institūcijām, kas pieliek savu roku, lai šo vietu izveidot, lai cilvēkiem būtu, kur braukt un darboties. Nu, tā kā tas ir tas lielais iegums, un tad, kad cilvēki ir invaliditāti vēl pēc tam tiek pieņemti patstāvīgā darbā, ja, ka viņi var šeit darboties un saņemt par to atalgojumu, nu, tas ir, varētu teikt, viņam šobrīd lielākais novērtējums. Pērnajā vasarā, lai būtu ar ko apstrādāt zemi, iegādāts vecais Belarus traktors, kuru Andris ar savām prasmīgajām rokām tagad savedis kārtībā. Viņš ir priecīgs, ka pavasarī bijusi iespēja atkal atgriezties dvēseles Veldzes dārza saimē, lai darbotos un būtu noderīgs. 7-8 mēnesi taču bija diezgan grūti un skumji, ne? Nu, tie bija pabriesmīgi, nevis tikai grūti. Kad uz mazo, var teikt, grupas naudiņu dzīvot, nu, tas ir pabriesmīgi. Pabeidz sataisīt traktoru, lai pie dzīvības būtu, jo mēs jau tikai vasaras vidū nopirkām to traktoru. Nu, bija jāremontē, tos atremontēju. Pabeidz, var teikt, pavasarī remontē, tad zemīt uzar jau ar šito traktoru. Jau sesto gadu virtuvē par gardām pusdienām un ziemas krājumiem gādā pavāri Valdiņa, kurai šovasar darbos palīdz Irina. Mēs ilgi bijām bezdarbībā, bet nu, nācām kā brīvprātīgie, tā pamazītiņām iešūpojamies. Un tagad jau tā, kā var teikt, pa īstam. Nu, tāds... Cik cilvēki jāpabaro dienā? Līdz 30. Man patīk strādāt tādu valdu. Jā, viss notiekās. Tad... Labi strādā, jā. Patīk, bez vārdiem, jā. Kā saka. Es 19 gadi strādāju metāla apstrades dāņu firmā. Nu, un tagad ar muguru, man treša grupa. Nevaru celt kaut ko smagi. Nu, man piedava šeit. Dvēseles Veldzes dārza tīrumā jaunā raža vēl tikai briest. Būs ko konzervēt un vārīt, atzīst pavāre Valdiņa. Šogad jau ir zemiņi vārījums ir savārīts. Šogad es jau atkārtojies, ir daudz zemens, ir nespēja lasīt. Spaiņiem. Līdz rudenim te ir pils lūst. Tā ir. Ir ko darīt, un mēs visu to arī paši noēdam un ciemiņiem arī atliek. Šitās burciņas, kas te apakšā, tās visas būs pilnas, kā katru gadu. Tas ir ļoti vērtīgi, kad mēs dodam iespēju šiem cilvēkiem
nu, būt iesaistītiem, piederīgiem, noderīgiem. Viņi var nākt savu instīvu, un tad mēs skatāmies kopā, ko mēs varam, vai ko šobrīd nevaram darīt, vai pēc tam mēs varēsim darīt. Tā kā tas lielais iegūms. Un tagad es atbraucu, man bieži vien nāk klāt, saka, Remāris, es reku te to darīju, es reku to darīju, a te vēl vajadzētu to, ja? No tādā veidā, tā kā viņi pat dzīvo līdz tam, ja? Reku viens kolēģis man šodien stāsta, viņš saka, Māri, šīs brīvdienas atbrauks, dīķī tiks ielaist vēži, ja? Tātad viņš man agrāk prasīja, vai tur kāds zivītis var saorganizēt, atvest, es droši daru to un ļoti labi ar savu instīvu, pat nezinu, kur kā viņš ir saorganizējis, bet tiks ielaist vēži, nu tad Dievs dos pēc kādiem gadiem, tad laipni aicināt arī jūs, ja, piedalīties varbūt tās nu kādās vēžu zvejniecībā un baudīšanā. Visi jau ir pakāpienu solī. Es. Jā. Visi stupi. No, draugs, lai Dievs svētī dzīvo, līdz grāpim, grāpī tiksimies, jā. Tev visiem stājā ietiksies. No. Paņemiet tās paņas aliet, lai viņi iet paši. Nu, tas gan. No. Jā, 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 jā. Pie ūdens. Viņi paši ies, jā? Nu, jā. Nu, tie vēži nāk no roņiem, roņdīķiem. Kas ir kur? Kazdanga. Pauzi atvedām divgadnieks, mazās karpiņas, ko laiši gan indīķos. Gunčītis saka, viņas dēliņš, bet jūs varbūt ar vēzīšu saķēt. Bet mēs vēzīšu neaudzējām, mēs vienkārši pašas priekam esam saķērušas un viņiem patīk. Taisni Gunda ar mammas dīķi augt, tur ir avoteņi un arī ļoti skaisti vairojas, ka rudenī ielaidzīja lielas karpes, jo pausujiem uz tā bija nērts, tik maziņas, bet rudenī būs itīgi tirgus karpes, un tad mēs abas palīdzām, un dēliņš tad saka, ņem droši labdarībai. Bet vēži ir ielaisti, un ko tu nu, vēlēt? Labu ceļa vēju! Un kad paaugsies, lai ķer un liek grāpī. Un nepārtraukt ir ko attīstīt vēl un vēl, nu piemēram šogad arī mums zvana, un saka, nu paklau, mums ir trīs āzīši, ļoti mīļi, ļoti draudzīgi, jums tur dvesels velds dārzā ļoti iederētos. Es domāju, o, atkal mums šitie tie lopiņi labi paņēma, un tik daudziem atkal tādu prieku sagādā, ka tur atbrauc bērna ģimenēm, kolektīvu, pabarot, iedot, pabaudīt, un tā tālāk. Jā, tā kā, nu, lielai pirtī jau arī, ko arī jumtu uzlikām, logus ielikām, tagad iekšdarbi ir jāveic. Visi, kas vēlās pielikt savu roku vai praktiski, vai finansiāli, vai kā savādāk, tad laipni aicināt un kopā mēs to darām ar Dieva svētību un cilvēku sadarbību. Šodien arī jūs redzējāt, mēs ugunsdrošības visi instruktāri izziem, praktiskās nodarbības un lai varētu arī pie mums notikt visdažādākā veida un profila, varētu teikt, nu, nometnes, lai materiāla tehniskā bāze, kas ir izveidota, varētu kalpot šīm nometnēm, gan bērniem, gan pieaugušiem, gan bērniem ar invaliditāti. Mums arī vidzpiemības lietas ir atrisinātas, tā kā laipni aicināt tie, kas vien vēlās, var nākt braukt darboties, iesaistīties, dodiet ziņu, katru gadījumu mēs individuāli izvērtējam un, protams, gribēs atgādināt, ka no Dieva žēlstības, jā, mēs varam darboties kās, pēc sociālā uzņēmuma principiem. Ja? Tātad viss vienal kādi ienākumi ir mums, vai piesaistīties ziedojumi, vai kādu atbalstītāju kaut ko iegūt. Viss tas te patās arī paliek attīstībai. Tuvāko nākotni, ko mēs gribam izdarīt, mēs gribam izveidot futbola laukumu. Šobrīd viņš ir tādā vienkāršā zālienā, ja nopļaut zālienu, nolikt vārti un tad tur var bumbot. Bet, nu, ja tā nopietnā grib kaut kā paspārdīt, tur tomēr tikai tas bedrītes vai vēl kaut kas, nu, lai nav tā, ka atkal tur kaut ko sabojā veselību, pamežģī kāju vai vēl, mēs gribam izveidot tātad mini futbola laukumu. Nu, tas varētu būt 40-50, aptuveni. No 40, tas ir platumā, garumā kā 50 metri, un pārcelt volejbola laukumu. Tas, kas mums ir tur pie pirts, tur būs stāvu laukums, ja, un tad trīs volejbola laukums tieši nometnēm. Tas arī diezgan vērtīgi varētu būt, un tad vēl divi tādi aktīvie projektiņi ir, ko mēs šobrīd jau virzam. Mums palīdz arhitekta Laris Žuraujau zīmēt to visu, arī ziedo, paldies viņai. Tātad spēļu istabu, bērnu istabu, viņi nav tikai, nu, šīnie gadījumā bērnu istabu, bet spēļu istabu arī pieaugušiem cilvēkiem, tenisu, galda spēles, intelektuālās spēles, ja, novus uzspēlēt un tā tālāk, ja. Tātad tur jau mums ir iezīmēt vietiņi, mums pat daļēji materiāli sagādāt, un otrais, ko mēs šobrīd arī lielo projektu patreiz vēl tēmējam, tur, ko mēs sēdējam pie mājas tajā lapenītē atvērtajā, gribam uztaisīt jau tādu nopietnāku ēdam zāli ar visu virtuvīti, ja, valdiņai.
lai varētu vismaz kādi plus mīnus 70 cilvēki vienlaicīgi tikt pabaroti. Tā kā šobrīd tādi ieceri. Mēs ļoti, ļoti priecājamies, ka mums ir iespēja šiem cilvēkiem ar invaliditāti arī piedāvāt garīgo palīdzību. Ja? Atsāksim Bībeles stundas, kad atveram jauno derību, svētos rakstus un izskaidrojam. Daudzi ļoti ir pateicīgi par to, ka viņi sāk saprast Bībeli, kas tur ir iekšā, jo vajag kādu, kas izskaidroja. Es vēlreiz gribu teikt visiem paldies, lai Dievs, mums Jēzus Kristus, jūs bagātīgi svētī visi, kas palīdz, kas atbalsta, kas iesaistās, ja? Un laipni aicināt ciemos, un tajā skaitā arī kopīgi būvēsim tālāk. Šis projekts ir unikāls, unikāls Latvijā, unikāls Baltijā, un varbūt pat kaut kur savā ziņā pasaulē. Aizputes novadpētniecības muzejā, kurš savu mājvietu radis Aizputes pilsmuižas kungu mājā, glabājas turpat 800 gadu senās Kurzemes mazpilsētas vēsture, par ko stāsta 8 dažādas ekspozīcijas. Aizputes novadpētniecības muzeja krājums ar vairāk nekā 16 000 vienībām ir lielākais Dienvidkurzemes novadā. Lietas muzeja krājumos nonāk ar dažādiem stāstiem dažādos veidos. Janvāra beigās mēs uz muzeja dur kliņķa. Atradām vīstoklīti, nu faktiski tas bija tāds maisiņš, kurā bija arheoloģija. Tātad tā bija arheoloģijas priekšmeti 71 skaitā, kuri nonāca muzejā kā nu, bez nu, nezināma nodevēja, bet paldies Dievam, vismaz šie artefakti, tad šie arheoloģijas materiāli nonāca pie mums. Mēs gājām tālāk likumā noteikto ceļu, iesniedzām pieteikumu kultūras mantojuma pārvaldē. Ir pagājuši 3 mēneši, un arheoloģiskās senlietas ir izpētītas, lai atgrieztos muzejā. Starp senlietām lielākā daļa ir priekšmeti, kas ir saistīti ar 12. faktiski vairāk pat 13. 14. Gadsimtu kuršiem. Lielākā daļa 42 no tiem priekšmetiem ir droši nosakāms, ka tas ir no kuršu ugunskapiem. Un tad ir arī pāris lietas, kas ir tādas, kas ir saistītas ar kuršiem, apmēram ar to pašu periodu, kurām nav šī deguma pazīmes, respektīvi, ka mēs droši nevaram pateikt, ka tas ir no ugunskapiem, bet nu, ļoti iespējams. Attiecīgi ir pāris arī jauno laiku priekšmeti un arī tādi 19., 18., 19., 20. Gadsimta. Interesantākais, protams, ir šīs priekšmeti, kas nāk tieši no kuršu ugunskapiem, no kuršu abadījumiem. Te ir gan saktas, pakausaktas, kas ir raksturīgas kuršiem, gan arī, kā var redzēt, deformēti, lausti un deguši fragmenti no kaklariņķiem, no aprocēm, vairogredzeni, šī plāksnes sakta tāda, tad ir arī dzermā raga apkalums, kuršiem ļoti raksturīga lieta, viņiem bijuši šādi lielie dzeramie ragi, no kā viņi ir mielastu laikā un svētku laikā dzēruši, acīm redzot, un viņi bijuši arī piekarināti dažkārt pie apģērba. Šeit jāsaka, ka kurši ar šo periodu ir ļoti raksturīgi, ka viņi ir pēdējie faktiski no Baltijiem, kas kļūst pariet kristietībā, un šis ir konkrēti var redzēt tādu pēdējā pagānisma rituālu paliekas vēl mūsdienu Latvijas teritorijā. Šie priekšmeti ir ļoti nozīmīgi, tā vienīgā lieta, kas iztrūkst un kas ir ļoti svarīga, mēs nezinām precīzi, no kurienes viņi ir. Un tā ir tā lieta, kas būtu ļoti, ļoti svarīgi arī zināt. Nu, man kā arheologam es uzreiz varu teikt, ka tas konteksts, ja vieta, no kurienes tie priekšmeti nāk, faktiski var būt pat svarīgāk nekā tie paši priekšmeti. Tiešām lūdzam anonīmi, jebkādā veidā, kas tā kā varbūt tiešām nu, īpaši jūs personību neatklāja, bet aicinām atstāt kaut kādu informāciju par atrašanas, šo senlietu atrašanas vietu. Likums par kultūras piemineklu aizsardzību nosaka, ka visi šās senlietas, kas ir vecākas pat 1701. Gadu un ir atrastas senvietās, valsts aizsargātās senvietās, viņas ir valsts īpašums, nu viss mūsu kopīpašums. Un mūsu interesēs ir, protams, ka viņi nonāks muzejā, kur pēc iespējas lielāks
skaits cilvēku viņi varēs apskatīt, pētnieki varēs pētīt, un viņi, tas viss būs pieejams. Pastāvēs, kas pārmainīsies, tieši tāpēc regulāri muzejā tiek īstenoti lielāki un mazāki, taču vēstures izziņai nozīmīgi projekti. Šogad pats vērienīgākais – Lielās ielas ekspozīcijas izveide, kas stāstīs par aizputnieku dzīvi 20. Gadsimtā. Taču šis nebūs vienīgais projekts, kas tiks īstenots muzejā. Trīs projekta pieteikumi jau kultūra kapitālam, divi no projektiem ir saņēmuši līdzfinansējumu. Tātad uz restaurāciju ir aizgājusi aizputes apvienotās amatnieku un tirgotāju ģildes kurpnieku amatu lāde. To restaurēs mums ļoti labs sadarbības partners restaurātors Uģis Baļļa, kurš restaurēja arī aizputes vērtspapīru un naudas lādi pirms gada. Un otrs projekts ir muzeja dibinātāja, mākslinieka Jāņa Audriņa, svešumā trimtā gleznotājas tautumeitas portrets, meitas Silvijas portrets, un tad šis ir arī aizgājis uz restaurāciju pie Ditas Murziņas Nacionālā mākslas muzejā. Viņi ir kā restaurātors, tā ir glezniecības restaurātori. Trešais projekts mums ir iesniegts tagad Kurzemes kultūras programmai. Tur tas projekts ir ļoti daudzveidīgs ar mājas digitālo pasu izgatavošanu, ko mēs domājam izvietot pilsētā esošajās uz Lielās ielas, faktiski vecpilsētā esošajiem namu fasādēm, kur skanējot QR kodu, visi pilsētas ciemiņi, faktiski visi pilsētas vēstures entuziasti varēs iegūt informāciju vācu, latviešu un angļu valodā par šīm pilsētas kultūra vēstures lieciniekiem mājām. Un tā informācija jau mums ir pirms daudziem gadiem izveidota virtuāla pastaiga aizputes muzeja mājaslapā www.aizputesmuzejs.lv. Līdz šim mākslinieku dāvātās vai no viņiem iepirktās gleznas muzejā glabājas koka plauktos, kas nebūtu nav ērti un pārskatāmi, taču nu pat tapusi jauna gleznu krātuve, kuras ideja noskatīta pie kolēģiem Rēzeknes muzejā. Plaukti tiek pabīdīti uz ritenīšiem, un iekārts viņi tiek ar āķīšiem uz tā, šādi. Un tad mēs varam, kur mēs plauktu, gribam apskatīt. Vienkārši mēs viņus pastumjam, un tad mēs arī redzam, nu, ko tā, mēs vēlamies. Kā īstā glazna galerijā. Jā, jo mēs domājam turpināt, ka būs droši vien vairākas vēl glazna dāvinājumi vai arī iepirkumi, un tā kā krātuvē ir jābūt pēc visiem standartiem. Jaunajā gleznu krātuvē tiek izvietotas pagājušajā vasarā mākslinieka Pētera Postaža muzejam dāvinātā gleznu kolekcija. Lai gan sākotnēji bijusi doma par vienu, taču krājumā nonākusi 31 glezna. Muzeju naktī 18. Maijā aizputes nopietniecības muzejā tiks atklāta mākslinieka Pētera Postaža 85 gadu jubilejas izstāde, piedaloties pašam autoram. Izskats ir no viņa darbnīcas. Viņam darbnīcā ir liela siena ar logu, nu tāpēc, ka gleznojot vajag šo dabisko gaismu, un tas ir no tā lielā loga, skatoties uz viņa īpašuma šo te žogu, atrodās otra pus mežs un kaimiņu māja. Tātad kaimiņu mājas stūris. Tātad brīnišķīga rudens noskaņas ainava ar rozīgi baltām rozēm priekšplānā, kas vijās pāri žogam. Darbs muzejā nebūt nav vienveidīgs, tas ir radošs, izglītojošs un dinamisks, jo jaunas idejas rodas tikai darot, atzīst muzeja darbinieki.